forši tas, ka tas ir ainavs. Un ar teksts tiek stūri strādāt. Nu, kaut kā man velk. Man patīk, ka ir līnija arī. Man velk šito. Tas... Bet tas laikam arī stūri. Jā, man es balsot. Man liekas, ka mēs... Es nobalsājām. Mēs esam balsojuši. Nu, kā ceļojums, ja no tā, ka no šī punkta, tad mēs ejam to un paejam garā. Un viss tas šļakšķi, jā, teiksim, tas viss... Mēs aizņem tur, kur tas zilēs. Kas tur pļakrājās, un viņš tur kaut kur tur uzstrādā. Nu, viņš tur strādā, tas, viņš tur piedēja tos putnus, viņš tur darbojās. Baigi, rodzās, baigi aktīvi, krakšķi, viņam noteikti, jā, tā krakšķošana. Jo vējš ir, ir nevājais. Un viņš ir riktīgi strādājis laik, bet tas ir tik kā nenozīmīgi. Viņš neko nedara, bet viņš laik strādā. Jā, viņš visu laiku rukā. Viņš pat nezina, kam, uz ko viņš strādā. Tas nav malas izskatās pilnīgi bezjēdzīgi. Bet uz vietas tur bija darbības. Nu, gluži kā cilvēka dzīve. Jā, tieši tā. Nu, ka mēs atzūmējamies, tas ir tās nenozīmīgs. Bezskaņas droni vienkārši iet pāri tam laukam. OK. Tad jau sāk krakšķēt. Krakšķēt izstās tā kaut kā prūsta konstrukcija, tur kaut kas. Plandīties burs. Jā, kaut kāds tur. Un tu no tā izveidojas kaut kā tā kā mūža. Bet vispār varētu jau arī kaut kādu buru atrast un plidināt arī. Nu. Impuls tam, lai es domāju to skurpēt kastu. Kā tas ir? Tas tur tā aiziet, vai ne? Bet mums nevajag izstāstīt, kas tur no kastā. Kā kāds kaut ko pēc kārtot. Bet, principā, bezjēdzīgi. Protams, ka viņam jābieši ir abstraktāk tālpi, šobrīd viņš ir ļoti... Tas motīvs viņš jau arī skam pēc minējuma, drīzāk nekā pēc secinājuma. Jā, tā ir zīmums. Varbūt arī tā. Protams, šī ir tikai viena no gleznām, kas, kas ir kaut kur, bet ne savā, savā vietā tādā, kurā tā būtu pieejama publikai, tā stāv noliktavā. Un, un cerams, ka arī šī, šis notikums un šī iniciatīva kaut ko izmainīs tajā, lai, lai taptu muzejs, kurā ir apskatāma Latvijas pēckara un mūsdienu laikmetīgā māksla.